Pirmā iepazīšanās ar savu veikumu vienmēr ir satraucoša gan grāmatas autoram, gan māksliniekam. Rakstniece Inga Žoluda izdevniecībā Liels un Mazs pirmo reizi klātienē sastop mākslinieku Krišu Salmanu. Un viņa pirmo reizi ierauga nu pat no tipogrāfijas atvestos grāmatas pirmo reizi uz zemes eksemplārus. Tā ir grāmata manam bērnam, jo kaut kādā brīdī rakstot grāmatas, es sapratu, kā tad tā, viss tik pieaugušiem un ka vajag kaut ko arī ģimenei. Galvenais varons ir zēns, kas ārēji līdzinās tā kā zemes iedzīvotājiem, bet ir cīzplanētiets. Bet laikam es viņu rakstīju nevis ar domu, ka tas ir cīzplanētiets, bet ar domu, ka patiesībā tā ir būtne, kas ir mēs un varbūt par to citādības sajūtu. Šo jaunāko izdevniecības Liels un Mazs grāmatu pirmo sastoklašu skolēniem ilustrējis mākslinieks Krišs Salmanis, kuram pusaudžu vecumā ļoti paticis veidot kolāžus. Par to liecina arī kosmiskās datorkolāžus. Pirmais laikam bija diezgan burtiski, ka tas ir citplanētietis, kas dzīvo uz Zemes, tad, protams, man tā ļoti lēnām viss pielicis, tad pēc kāda laika sapratu, ka tas droši vien tikpat labi varētu būt arī vienkārši radošs cilvēks, kas sāsinātu, varbūt uztver to, ka kaut kādas nelielas atšķirības, kas ir tarp visiem cilvēkiem, vai ne, bet tie radošie kaut kā mēdz viņus iztēlot vēl vairāk nekā ir un tad kompensēt ar kaut kādiem stāstiem. Un ka tā grāmata visa notiek galvā. Un mēs jau arī esam patiesībā pirmo reizi uz zemes, un mums jau to dzīvošanu neviens nav iemācījis vai nemāca, skolās to īsti nemāca. Tad šī grāmata jau arī ir patiesībā par to, kā šis te zēns nonākot pirmo reizi uz zemes, gluži tāpat kā mēs visi, kā viņš ierauga lietas pirmo reizi, kā es ieraugu pirmo reizi šo grāmatu. Galvenais jau, man liekas, ko tagad teiks Marģers par to grāmatu. Mēs runājam, ka tagad viņš man lasīs priekšā. Pirmo reizi uz zemes atmosfērā iejutās Aneta Lesīte un Edgars Bita no Latvijas televīzijas.